nedaudz arī mazāks instruments. Un šajā gadījumā, par ko tur ir runa, kas ir jūsu satraucis un pārējos kolēģis, kāda ir tā vēlme šajā situācijā? Nu, šis ir jautājums par to, vai mēs dzīvojam valstī, kuras likumus var nopirkt ārvalstu oligarhi. Jo, nu, runāsim skaidru valodu, šis Open Society Foundations finansējums kādai nevalstiskai organizācijai ar konkrētu mērķi šajā projektā, kas saucās Reach Move Change, veicināt tā saucamo tikumības grozījumu atcelšanu esošās vai nākamās saimas sasaukumā. Un uzmanīgi arī dar tas, ka šī projekta laiks ir no 16. Gada septembra konkrēti līdz 18. Gada oktobrim. Turklāt, kā mēs redzam, papār zieda atskaitē, ko es šobrīd arī citēju, 16. Gadā viena no aktivitātēm bija, piedodies 17. Gadā, īpašu uzsvaru liekot uz pašvaldības vēlēšanu, priekšvēlēšanu posmu. Tātad, izlasot šo projektu, rodas jautājums par to, vai gadījumā kāds ārvalstu oligārs nevēlas iejaukties rupjā veidā Latvijas iekšējās lietās un vēlēšanās. Kādēļ jūs tam uzmanību pievēršat tagad, kad ir priekšvēlēšana laiks un papardziets arī saka, nu, no vienas puses tā ir arī jūsu politiska kampaņa tieši šajā brīdī, vai jūs tikai tagad pamanījāt to lietu, ja kāpēc ir svarīgi šobrīd? Papardziets ir aktīvs visu laiku, uzrunā sabiedrību, uzrunā deputātus. Šobrīd Saima ir saņēmusi, visi Saimas deputāti ir saņēmuši tādu papardziedu vēstuli, un ir arī redzējuši to, ka papārts dziedas ir nācis pie deputātiem kopā ar citu partiju pārstāvjiem progresīvai un attīstībai par 6. Septembrī, lai atcēltu šos pētā saucamos tikumības grozījumus, lai mudinātu deputātus par to aizdomāties pirms vēlēšanām vai pēc. Tātad, nu, šī darbība konkrēti sakrīt ar šo te mērķi, un es tiešām gribētu noskaidrot, vai tā nav iejaukšanās valsts iekšējās lietās, jo kamēr papārts ties nenāk aktīvi un nemēģina grozīt Latvijas likumdošanu ar oligarku naudu palīdzību, tikmēr jau, teiksim, nu, visas biedrības rīkojās savās interesēs, bet šeit ir saskatām vienkārši, nu, manuprāt, klājā iejaukšanās Latvijas iekšējās lietās. Un kāds tad ir tas jūsu redzējums viņiem, teiksim, kā var valsts vērsties pret šo organizāciju, viņi ir jāslēdz, jālikvidē, jāpārtrauc šis projekts, kāda ir tā, nu, reālā rīcība, ko šajā gadījumā valstī vajadzētu darīt? Nē, es vienkārši gribētu jums uzdot jautājumu tādu, nu, pārdomām, vai jūs jūtaties droši dzīvojot valstī, kuras likumus var nopirkt? Kāds pat no malas? Jo mēs redzam cenu. Mēs redzām 10 000 eiro, kas ir paredzēti konkrēti likuma grozījuma izbīdīšanai. Un šodien tas ir izglītības likums, un rītdien tas var būt cits likums, un arī tā var būt satversme. Un tad mēs pamodīsimies pilnīgi citā valstī, kurā būs vienkārši uzkonstruēta cita kārtība ar naudas palīdzību. Vienkārši tas, ka nauda izšķir visu, šī pieeja mani satrauc. Taču šajā gadījumā jūs ar šo iesniegumu nevēlaties nekādā veidā viņam radīt tur juridiskas nepatikšanas, ir kaut kādas tiesvedības, kaut ko tādu, bet drīzāk vērst sabiedrības politiķu uzmanību uz šo problēmu. Nu, kāds ir tas šī papīra, šī dokumenta tālākā jēga? Jā. Izlasīt, pieņemt zināšanai, ielikt plauktiņā, ja kaut kādas reālas darbības arī veikt? Nu, redziet, opozīcijas deputāta instruments ir deputāta pieprasījums. Un, kā mēs zinām, deputāta pieprasījumā parasti deputāta vēlas noskaidrot jautājumus, kas ir ļoti aktuāli konkrētā brīdī. Kad mēs redzam, ka notiek, manuprāt, lai iejaukšanās Latvijas vēlēšanu procesā, tad man ir jārēģē. Man ir gan pienākums kā deputātam, gan arī tiesības kā deputātam to darīt. Noskaidrot patiesību, noskaidrot arī Kučinska kungu viedokli, viņa prāt, tas ir pieņemams, teiksim, veids, kādā vispār Latvijā jānotiek ar politiskiem procesiem. Tas ir viens un otrs arī tas, vai sabiedrības integrācijas fonds, kas ir Kučinska kungu pārziņā, ir informēts par to, ka notiek tā dubultā finansēšana iespējama. Tas sanāk, ka sabiedrības integrācijas fonds vēl piešķir papildus finansējumu praktiski šim pašam mērķim. Un tad sanāk no vienas puses, ka
nodokļu maksātāji maksā algu deputātiem, ekspertiem, lai pieņemtu likumus, un tad nodokļu maksātāji maksā naudu nevalstiskām organizācijām, lai tās tos pašus likumus atceltu. Te arī absurda situācija. Pie tam, lai atceltu likumus, balstoties uz sākotnējo finansējumu no Sorosa fonda. Tas, ko šī organizācija uzsver, ka viņi cenšas izglītot jauniešus šajās reproduktīvo jautājumu lietās, lai nav jaunās māmiņas, kas veic abortus un tā tālāk. Viņi uzsver, ka viņu mērķis ir kā ļoti cēls izglītot jauniešus seksuālajā ziņā, lai nav šīs nevēlamās grūtniecības, slimība izplatība tā tālāk. Un viņi uztver šo jūsu rīcību nedaudz kā tādu pretdarbību, bet tā varētu teikt, ka teiksim, ka jūs iestājaties, ka to nevajag, nu, šīs lietas cilvēt mācīt, skaidrot skolās, ka tas ir jāatstāj kaut kādā, nezinu, ģimeņu pārziņā šo jautājumu izrunāšanu. Izglītības likuma grozījumi piešķir vecākiem instrumentu strādāt kopā ar skolotājiem bērnu tostarp arī seksuālās izglītošanas jomā, jo mēs zinām, ka tikumība nav tikai dzimuma audzināšana. Tikumība ir ļoti plašs vērtība iedziens. Un vērtībās balstīta dzimuma audzināšana, vecākiem un bērniem draudzīga dzimuma audzināšana, tas ir, manuprāt, stabils valsts pamats, stabils sabiedrības pamats. Tāpēc vērsties pret to, ka vecākiem varētu būt tiesības kopā vienojoties ar skolotājiem, padomāt par to, kā labāk izglītot bērnus, lai nebūtu ne saslimšanas, ne arī pusauģu grūtniecības. Tas ir ļoti, ļoti pareizs virziens. Bet ja papards dziedz ir pirmais, kurš bija vērsies pret tikumības grozījumiem un deklarējis to, ka viņš šobrīd nevarēs nodrošināt pusauģu izglītošanu saskaņā ar savām vērtībām, tad vecāki, protams, izdara attiecīgu izvēli. Un tad vecāki varbūt domā, kā savādāk viņu bērnus izglītot un pie kādas citas nevalstiskās organizācijas griezties, pie kā parunāt kopā ar skolotājiem par nodarbībām un tā tālāk. Tā nav vēršanās pret dzimumu audzināšanu nekādā brīdī. Un tad jūs ieskatās, šis ir kaut kāds Sorosa plāns, kā nezinu, graut Latvijas pamats ir tā vienkārši šīs nevalstiskās organizācijas atapīgā rīcība atrodot vienkārši naudu savot un to naudu apgūstot. Kur jūs prāt ir tas galvenais risks? Nu, mēs daudz zinām par šiem Sorosītu bubulu un stāstu, ko izmanto arī Aivars Lembergs un citi politiķi. Vai tas ir, jūs ieskats ir līdzīgs, ka tiešām šī Sorosam, kurš ir Amerikā vai Ungārijā, kur viņš šobrīd ir, ka viņu tik tiešām interesē Latvijas vērtību graušana? Tad man ir jautājums, ko jūs, kāds ir jūsu komentārs, izlasot Reach Move Change projektu mērķi, kas ir precīzi noteikts, grozījuma atcelšana. Tā ir iejaukšanās valsts, Latvijas valsts likumdošanā. Tas nav kaut kāds mīts, ko es tagad izdomāju, ka Soros tur kaut ko grib valdīt. Konkrēti, Open Society Foundations apmaksā 10 000 eiro šī mērķa sasniegšanai. Nu, tas ir vienkārši fakts, tas nav kaut kāds izdomājums. Bet jūs prāt, iniciātoši tad ir šī jumta organizācija, vai tas ir papārts zied ideja, un viņi vienkārši aizgājuši un paņēmuši naudu, jo, nu, kā mēs zinām, kaut kādu projektu rakstīšanu bieži vien tā arī notiek. Šobrīd jūs vēlaties, lai es runāju pieņēmumos, bet es nerunāšu pieņēmumos, jo man uz galda ir fakti, un es gribu noskaidrot patiesību par arī par sabiedrības integrācijas fonda darbību, un es arī vēlos saprast to, kā vispār Latvijas premjers varētu apskatīt šo situāciju. Vai tas ir pieņemami? Ja tas ir pieņemami, tad mums ir jāsaprot, ka mēs dzīvojam valstī, kurā jebkurš ārvalstu oligārs var pamainīt kārtību vienā brīdī. Vienkārši tas ir naudas jautājums. Ja tikumības grozījuma atcelšanai vajag, tur, nezinu, cik tur 150 000 par 3 gadiem, ja, tad satversmes atcelšanai, kas ir, cik ir vajadzīgs? Nu, summas, tas ir summas jautājums, jo, piedodiet, šeit ir arī starp pasākumiem minēt arī mediju pasākumi, ir minēt arī Deep White PR aģentūras iesaist, lai veidotu emocijās balstītos argumentus, kas vislabāk uzrunā projektu mērķa auditorijas. Trīs cilvēku grupas skolēns, skolotājs un vecākus. Tas nozīmē, ka vienkārši skolēns un vecāks uzskata par tādiem, nezinu, vienkāršiem cilvēkiem, kurus var pārliecināt tikai ar emocionāliem argumentiem, nu, te viss izklāsts ir priekšā, tā kā jūs varat arī pats iepazīties. Es varu piepilnēt, jā.
Tā varat, mēs varam piedomāt šito. Jā. Un tos arī var nolikt. Vēl mēs varam piefilmēt tos cilvēkus, kas ir parakstījuši. Nu, to var aizklāt, lai to pierakstu daļu uzlikt visu. Jo tas, kas bija internetā, ko laikam Čigāna, kas bija ielikusi, tur bija tikai kaut kāds viens, nu, viena tā sadaļa. Mēs mazāk. Bija nobildējis. Jā, jā, šī to tā. Paši pirmo sākumu, jo te ir, laikam, viss. Jā, šī to pusi un te to. Sūģi. Un... Tas ir ieskanētā veidā, ir arī manā Facebookā atrodams, un kāds arī mājaslapās. Prognozes, kā tur Kučinskis rēģējas uz šo, teiksim, vai ir kaut kāds konkrēts laiks, kad viņam jāsniedz atbildi mēnesis? Vai... Mēs izskatīsim, pieprastījuma komisija izskatīs šo jautājumu nākamu trešdienu no rīta termiņos. Bet... Jā, tad vēl būs bišķi. Tas, saprotiet, ja jūs esat kādreiz sekojis līdz pieprasījuma komisijas darbam, tad jūs redzēsiet, ka tas ir, nu kā teikt, opozīcijas tāds viens no lielākiem instrumentiem, izjautājot pozīciju. Un pozīcija vienmēr uzklausa opozīciju un pieņem zināšanai, vai varbūt, nu, kaut kādā veidā rīkojās, bet... Parasti tas ir, parasti tā ir, nu, noraidīšana. Vienīgais, jūs redzat, kā arī Zariņa kungs cīnās pret Oiku, viņš ir desmitiem pieprasījumu iesniedzis, bet viņš ir panācis, protams, daudz ko, bet vienīgais, teiksim, nu, tā sākotnējā redakcija ir noliekšana, bet... Bet uz to pieprasījuma komisiju mēdz izsaukt, ne kaut kāds cilvēks, nu, bet šajā gadījumā nebūtu tā, ka tur būtu jānāk arī papardz ziedām, un tad atbildēt uz jūsu jautājumiem. Jo, redzēt, mēs nevēršamies pret Viedrību, mēs vēršamies ar jautājumiem pret Kučinska kungā Sabiedrības integrācijas fonda galveno pārziņu un kā premjeri, kas ir atbildīgs par valsts drošību. Tas sanāk, ka Kučinskis viņam ir jānāk arī uz šo sēdi kaut kādā brīdī ar jums runāt? Viņam ir jāatsūta kāds pārstāvs. Viņam ir jāatsūta kāds pārstāvs, viņam jāsagatavo atbilde, bet nu, tas ir deputāta instruments, kas ir piešķirts opozīcijai. Tas ir vienīgais, ko mēs varam darīt. Jo, ja mēs redzam kaut ko aizdomīgu, kādas iespējams nelikumīgas vai nelikumības, valsts valdības darbībā, tad tas ir tas, kādā veidā mums ir jārēģē. Un šajā situācijā, ieraugot to, ka notiek, manuprāt, iejaukšanās valsts iekšējās lietās, es vienkārši vēlos noskaidrot valdības pozīciju, vai tas ir normāli. Tā kā, nu, par tām pieprasījuma komisijām tā ir, ka tur ir, protams, koalīcija, kā sieds. Pieņem zināšanai un noliek arhīvā. Bet par šādām lietām ir jārunā. Redziet, ja neviens pieprasījums vispār šīs sarunas laikā netikt iesniegts, arī sabiedrība neuzzinātu daudz svarīgas lietas. Jo, nu, tas ir veids, kādā tiek demokrātiskā sabiedrība var izcināt lietas. Protams, ka koalīcija savā starpā var citus instrumentus pielietot, bet opozīcija ir... Mēs varam paņemt šit to otru pusi, tam iešanu. Jā. Tur nav nekāda sensitīva. Tas ir publisks dokuments. Vienkārši es piesaistu, tāpēc, ka viņš ir nedaudz cietis. Jo tad arī būtu interesanti, vai sabiedrības integrācijas fonds, tad varbūt arī piešķirt to līdzekļus arī, piemēram, tajā pašai cīņai ar Oiku vai ar kādiem citiem sabiedrībā, teiksim, tādiem svarīgiem jautājumiem, vai tas ir tikai tāpēc, kad ir jāturpina šis projekts. Un tas ir jautājums tieši par valsts līdzekļu izlietojumu un drošību. Tas integrācijas fonds daudzos gadījumos viņi... Administrē, nu, viņi ir tas vidus posms, arī jā, par tādu Norvēģu naudā vai ko, un es pareizi saprotu, ka viņi ir, nu,
viņiem nav tāda funkcija, varbūt es kļūdos, pieņemt kaut kādas lēmumus, vienkārši ir cilvēki, kas ir uzvarējuši kaut kādos konkursos, tajā pašā Open Society iedūšu, un iespējams, ka tas fonds ir, nu, iestādi, kas paņem no viena konta un ieliek otrā. Bet es zinu, ka viņiem ir kaut kāda arī finanses, ko ir piešķir no valsts līdzekļiem. Jautājums, valsts šeit ir... budžeta programmas. Redziet, finansējuma avots ir valsts budžeta programmas. 2002. Bet tas sanāk, ka šis Reach Move Change ir arī valsts nav dabūjis, vai tas tā tikai tā Open Society nauda? Reach Move Change ir Open Society Foundation. Nu jā, tad sanāk, viņi no Latvijas naudas nav neko saņēmuši, ka tā ir tā Soros nauda šajā gadījumā. Nē, bet Reach Move Change jau ir projekta nosaukums, un šo projektu īstenā attiecīgā nevalstiskā organizācija. Jā. Un tas integrācijas fonds, tas kādā īsti sakarā tur ir? Integrācijas fonds ir piemaksājis vēl 13,978 eiro no budžeta līdzekļiem. Līdzīgiem mērķiem tieši darbībām arī pirms saimas vēlēšanām, kas ir vērsti uz izjūtē seksuālās reproduktīvās veselības tiesību interešu aizstāvību. Tad viņi ir 13 tūkstoši iedevoši papardu ziedam? Jā, jā, bet tas, ir, tas nav vienīgais gadījums, kad ir, ir tieši nāk šādiem mērķiem, tad mēs esam uzskaitījuši arī pieprasījumā, tur ir rakstīts. Jo tas, manuprāt, ir pēdējais maksājums. Un, protams, ka nu, tas ir ļoti labi, ka sabiedrības integrācijas fonds piešķir līdzekļus nevalstiskām organizācijām. Tas ir instruments, kādā veidā pilsoniskā sabiedrība var ietekmēt politiku, bet jautājums ir par tieši šo saistību ar, ar rastošo projektu un, un, un absurdu situāciju, kad... Jā, kad sanāk, ka... Valsts pat ir izstrādā, valdība ir izstrādājusi ministru kabineta noteikumus, kas ir balstīti uz šo likumu, tās ir vadlīnijas, kuras arī nosaka sadarbības ar skolotājiem un vecākiem. Un tā vai tad tiešām nav destruktīva darbība, ka tā kā ar vienu roku valsts strādā pie tā, ka, lai to visu ieviestu, ar otru roku viņi apmaksā to, lai to visu atcelt.